Zemesārdze ir lielākā un teritoriāli visplašāk pārstāvētā Nacionālo bruņoto spēku struktūra. Tā ir primārais instruments sabiedrības iesaistē valsts aizsardzībā. Cik daudz pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos esam paveikuši ne tikai savu spēju celšanā, veidošanā, attīstīšanā, bet visas kopējās valsts izpratnē par savu lomu valsts aizsardzībā. Par to šorīt intervija ar Zemesardzes komandieri brigādes ģenerāli Kasparu Pudānu. Labrīt! Labrīt! Zemesardzē iestājušos iedzīvotājus skaits kopš Krievijas sāktā pilnā mēroga iebrukuma Ukrainā ir būtiski palielinājies, bet kādi ir dati un dinamika tieši šobrīd, pat labam, ko var novērot par vēlmi tieši būt Zemesardzē? Vēlme būt par zemesargu un sagatavoties valsts aizsardzībai arī turpinās. Ja mēs paskatāmies pa statistiku kaut vai, tad šis gads gandrīz nepilni 2 mēneši, tomēr ir pieteikušies jau tuvu pie 300 kandidātiem visos Latvijas reģionos, joprojām vairāk tieši Rīgā, kur potenciāls rekrutēšanai mums tiešām ir lielāks. Uzņemt arī jau gandrīz pāris 150 jauniem zemesargiem, bet mums arī no iepriekšējā gada vēl, arī kas bija ar lielāku pieaugumu zemesardzē, daudz kandidāti, kuri bija gatavi uzsākt un drīzumā arī uzsāks, vai jau arī ir uzsākuši savu pamatapmācību, jo principā sākoties vairāk jau pavasarim, sākoties mūsu apmācību ciklam, mēs ķeramies atkal klāt pie jauno zemesargu apmācības. Kopumā skaits, protams, ir vairāk vai mazāk nostabilizējies, jo, kā es vairāk kārt varbūt minējis, tad šo iespēju, ko mums ir devis iedzīvotāju interesi pievienoties zemesardzē, mēs esam, protams, ne tikai skatījušies, kā iespēju sevi pavairot skaitā, kļūt pa vēl lielākiem, bet tiešām pavairot arī mūsu spējas, mūsu kvalitāti. Tātad ar jauniem, enerģiskiem, entuziastiskiem, jauniem zemesargiem varbūt aizstāt tos, kuri vairs nav gatavi ikdienā rutīnā piedalīties mūsu apmācībā un tad izvietot viņus jau varbūt mūsu pirmajās vienībās kā galvenos tos, kas gatavo mūsu aizsardzību. Es saprotu, 10 000 zemesargi pat labam apmēram. Kopā visos bruņotajos spēkos, jo jāsaprot, ka tādi brīvprātīgie kā zemesargi ir ne tikai zemesardzē, ka organizācija, arī citās mūsu bruņoto spēku vienībās, tad tūp pie 10 000 pašā zemesardzēs 9 000, tūp gandrīz 9 800 zemesargu šobrīd, ar kuriem mēs arī spējam nodrošināt mūsu uzdevumus. Jā, gada sākumā intervijā mūsu raidījumā atklājāt, ka pagājušais gads zemesardzē faktiski ir bijis kā resursu atjaunošanas gads, ienāk jauni spēki, kāds kļūst par rezervas karavīru. Ir aktivitāte, kā jūs minējāt janvārī, ko varētu prognozēt par gadu kopumā un par šo interesi pievienoties zemesardzē? Man liekas, jau šis un pagājušā gada noslēgums rāda pie šādiem cipariem. Mēs arī un intereses arī rēķinamies ar šo. Viens gan ir uzdevums, ko es esmu runājis ar vienībām, komandieriem, mēs nevaram vairs gulēt uz tādiem, varbūt, notikumu radītiem efektiem rekrutēšanā, bet būsim aktīvi un šajā gadā strādāsim mērķtiecīgākas kampaņas par to, lai rekrutētu gan mūsu rindās, gan iespējams pie reizes arī atgādināt par iespēju valsts aizsardzības dienestā stāties, joprojām izvēlēties un pievienoties tam brīvprātīgi, kur pilnīgi loģisks tālākais dienests, varbūt arī zemesardzē. Jā, cik daudz izvēlas šo iespēju, teiksim, valsts aizsardzības dienestu pildīt zemesardzē? Tas nav liels, un šajā gadījumā es netik daudz runāju tieši par šo opciju būt pie mums. Kaut viņi joprojām ir, un būs 5 gadu opcija tiem, kas varbūt nevar atvēlēt 11 mēnešus, bet jāņem vērā arī zemesardzē. Šogad ir kā jauns uzdevums uzsākts, mēs arī uzsākām 11 mēnešu. Valsts aizsardzības dienesta karavīru apmācību, kur šobrīd veic savu apmācību Alūksnē. Bet tie, kas pievienojās kā brīvprātīgi zemesardzes opcijā, 5 gadu opcijā, tie ir 11, mazāk kā 20 valsts aizsardzības dienesta karavīri, vai nu jau šajā statusā daļēji kā zemesargi, kas kopā ar zemesargiem tagad arī jau ir uzsākuši, vairāk no viņiem ir uzsākuši savu pamatapmācību. Un arī par šiem brīvprātīgiem runājot, kas ir tā pamatmotivācija viņiem brīvprātīgi tomēr iestāties? Motivācijas ir dažādas. Nu, valsts aizsardzības dienestā, protams, mēs esam uzrunājuši jauniešus. Tā, protams, ir viena jauniešu kategorija. Bet ja mēs runājam par brīvprātīgiem, kas ir zemesardzes galvenais kodols, un tie ir dažādi vecumi, dažādas nodarbošanās, dažādi teritoriāli izvietot, un līdz ar to arī tā motivācija varbūt ir dažāda. Bet visur jau caurskatāms cauri ir tiešām
tas, ko Krievija nodarījis pēdējos gados un turpina nodarīt Ukrainas tautai, man liekas, ir lielākais. Lielākais motivators tam, lai iestātos. Vai tās ir bažas par savu un ģimenes drošību, varbūt tās ir dusmas par nodarīto, ko mēs redzam pie mūsu robežām, vai no apņēmība. Tie joprojām ir galvenie motīvi, kādēļ kādam vēlās, kāds vēlās iestāties un apgūt vai tikai priekš sevis, bet mēs, protams, iesaucot kādu spēju mainīt šo motivāciju uz pareizo virzienu, ka būt daļai no komandas, būt daļai no visas valsts aizsardzības organizācijas. Ja, protams, iedzīvotājs saprot nozīmi, zemesardzes nozīmi valsts aizsardzībā un vēlas iesaistīties, bet tomēr ir kaut kādas bažas. Kā jūs nu, varētu kliedēt šīs bažas un tomēr mēģināt un arī domāt par iestāšanos zemesardzē? Man liekas, visizplatītākais es varbūt teikt pat mīts ir, protams, ka nu, nepietiks man laika tam. Nav man laika, lai varētu nodarboties ar militāro apmācību, būt zemesardzē, bet vienlaikus ļoti daudziem ir interesi iegūt vismaz pamatiemaņas. Nu, lūk, tas varbūt šīs pamatiemaņa iegūšana, ko mēs varam veikt ļoti elastīgi. Tas nepaņem uzreiz 3 nedēļas prom. Nu, tas ir gada laikā 3 nedēļu laiku atrast vai uzreiz vai dažādos posmos iziet, lai iegūtu tiešām šīs pirmās pamat iemaņas un tālāk jau es ceru, protams, uz to, ka ar mūsu virsniekiem, instruktoriem, kas to spēja darīt arī aizrautīgi, interesanti, ievilkt iekšā jau dziļāk un parādīt iespējas, ka arī tālākā attīstība, sava individuālā attīstība zemesardzē tiešām būtiska. Un es domāju, arī mums visiem citiem un nu, atliek noteikti laiks arī pārējiem, arī ģimenei, arī hobijiem. Man liekas, tas ir tas mīts, ko mēs varam maldināt. Nākat, uzklausat mūsu tikšanās punktos, rekrutēšanas pasākumos, šie jautājumi var tikt atbildēti. Bet, man liekas, vislabākais avots ir runāt ar tiem daudziem zemesargiem, kuri jau ir mūsu sabiedrībā. Es domāju, daudzu šo, kas nav izlēmuši. Mīķis varētu kliedēt. Kas nav izlēmuši līdz galam pajautājot savam darba biedram, kolēģim, kurš jau ir zemesargs. Un tad jūs sapratīsiet, kādas ir iespējas. Mm-hmm. Par valsts aizsardzību un valsts drošību runājot, kā jūs to raksturot pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos, kur vislielākie uzsvari būtu liekami, kam vislielākā uzmanība šobrīd būtu pievēršama? Man liekas, tieši mūsu visas pārējās sabiedrības ir pārliecināts un var droši apgalvot, ka mēs kā bruņoties spēki esam vairākus gadus, jau daudzus gadus tiešām aktīvi veicinājuši savas kaujas spējas, auguši gan skaitliski, gan tehniski, gan inovatīvi, arvien spēcīgāki arī plānošanā un sadarbībā ar sabiedrotajiem, bet man liekas, tas, ko mēs esam uzsākuši un arvien aktīvāk turpināsim darīt, ir pārējās sabiedrības. Ar pašvaldībām, ar valsts organizācijām, man liekas, mums ir lieliski jau sapratni, vienota sapratni par to, kādi ir uzdevumi pienākumi dažādos scenārijos. Tas ir darīts gan galda vingrinājumos, gan praktiskos vingrinājumos, ne tikai namēju mācībās, bet arī dažādos citos reģionālos mācībās. Man liekas, jāspēr droši tālākie soļi meklēt par to, kā iesaistīt jau arī pārējās sabiedrības daļas, nevalstiskās organizācijas, caur viņiem arī iedzīvotāji apkaimes, kuri arī var būt, un es pilnīgi droši skatos, piedalīties līdzīgās mācībās, kā mums vienmēr ir bijušas. Mācības namēs ir, nav tikai mūsu mācības, kur kādam jābūt novērotājiem. Mēs iesim pie sabiedrības, mēs aicināsim, uzrunāsim un jebkuram piedāvāsim pieslēgties, piešķepcelēties mūsu mācībām, pārbaudīt savu psiholoģisko noturību. Ko nozīmē būt šādos scenārijos. Ja un sarunas noslēgumā jums kā ekspertam jautājums, mēs zinām, ka nedēļas nogalē apritēs 2 gadi kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Kāds ir jūsu redzējums par tuvāko nedēļu un mēnešu attīstību un iespējamo notikumu attīstību Ukrainā frontē? Jā, situācija, protams, pagājuši 2 gadi varbūt netika sasniegt tas, ko mēs gaidījām arī pagājušā gadā un ir, protams, īpaši pēc Avdijivkas varbūt krišanas. Daļēji sajūta, ka tas ir tieši kritisks mirklis. Tie ne tikai varbūt taktiskie iegūmi, kas vienai vai otrai pusē var mainīties, kāda spēku atbrīvošana, frontes līnijas izlīdzināšana, bet liekas, man būtiskākais liekas ir tieši stratēģiskie
notikumi vai varbūt iniciatīvas pārņemšana, ko Krievijas puse var izmantot. Viens ir pašu viņu pieņēmums par to, ka viņi var uzvarēt, pārliecība viņu pašu spēkiem, iespēja šo informāciju izmantot kā tādu, gan ietekmēt savu sabiedrību, gan varbūt rietumu sabiedrību, ka redz Krievija ar lieliem zaudējumiem, bet tomēr uzvar. Kaut arī paskatoties atpakaļ, protams, tas ir ne divas pilna kara laika gadus, viņi to Avdijivku, ka bija ieņēmuši, ne arī iepriekšējos astoņus gadus, ja tie panākumi būtībā nav lieli, bet strateģiski informatīvā telpā noteikti viņi to tādu padarīs un mēģinās iespējams izmantot un eksploatēt tālāk kādus mazākus uzbrukumus, bet vienkārši padarot to Ukrainas pusē nenoturīgi. Būtiskākais, protams, ir joprojām atbalstīt Ukrainu. Viņa nav zaudējusi karu. Ukraina nav zaudējusi, un tas, protams, ir tikai viens no mērķiem. Mēs saprotam, ka Ukrainas galvenais mērķis ir savas teritorijas atgūt, kas šobrīd ir grūti saskatāms vismaz tuvākajā termiņā. Tad nākamajiem mēnešiem, protams, paredzu un ceru, protams, ka Ukraina spēs ar mūsu visu atbalstu, ar rietumvalstu atbalstu noturēt to, kas viņiem ir šobrīd iegūts. Un, protams, es domāju, tas arī bija prezidenta lēmums mainot militāro vadību, ka jāmeklē jaunas idejas, jauni risinājumi, kā pārlaust šo frontes līniju. Kā atrast risinājumu, kā var sativināties ar pretinieku šajos apstākļos, kad ir apdraudējums no gaisa, kad var sakoncentrēt tiešām lielus spēkus, lai varētu atgūt vismaz kādu nozīmīgu teritoriju. Vienlaikus gan saprotu, ka arī varbūt kādas teritorijas atgūšana diez vai atturēs Krieviju vai piespiedīs Krieviju pilnībā atvilkt, pieņemsim. Nespēja noturēt Krimu, patstāvīgi uzbrukumi, gaisa triecieni, varbūt vēl kādi Krimai, diez vai spiedīs Krievijas pusi atkāpties no Donbaksas, Luhanskas. Tagad tas uzdevums, protams, ir ļoti plašs un ļoti pat izskatās grūts izdarīt, pilnīgi fiziski izspiest šos uzbrucējus ārā no Ukrainas.